Re, viss ēters ir te! 9 un Daniels! 8! Atbilstoši gada nogalē, Dailes teātri iestudēta spokaina komēdija par draugu pulciņu, kas satiekas pamestā muižas sēkā, lai kopīgi svinētu jaungadu. Svinības un kopīgā iedzeršana pamazām atklāja katra varoņa patieso seju un sapņus. Visi jau kaut ko cīnās, visi kaut ko meklē un visiem patīk slēpties. Tikai šeit tas viss ir sakompensēts vienā tādā skaistā divcēlēnu salikumā, kurā katrs ir tāds, kāds viņš ir, un cīnoties ar to, kas ar sevi notiek, jo visi cīnās tikai un vienīgi ar sevi. Un tad, kad tu noslēpies, slēpies kā tu gribi lietas, kādas cepures, bļoskus un vēl viss kaut ko, tas jau tev nekā pie kā nenovedīs. Jo vienā brīdī tas plīvrīts kritīs, un tad tas viss arī nāks vaļā. Tik aizrautīgi viens no varoņiem, aktieris Gints Grāvelis, jūtas pēc pirmizrādes, raksturojot režisoru Gata Šmita iestudēto Maikla Vinna Lugu retrīts. Es šeit esmu tikai 5 stundas, bet tā pārbījusies es vēl nekad dzīvē neesmu. Luga ir par pieaugušiem bērniem, kas sāpīgā veidā tiek līdz galam vaļā no bērnības. Bērnības, kas viņiem traucē. No ilūzijām, no bezatbildīgas attieksmes pret sevi, no dažādām sociālām maskām un tām lietām, ar ko cilvēks laika gadā apaug. Un, kad tam nāk klāt internets, tad viņš paliek akūti vientulīgs, un tad, lai kaut kas varētu notikt un kaut kas varētu mainīties, ja nav par vēlu. Tad ir jānotiek kaut kam tādam, kas notiek šajā izrādē. Es arī dažkārt domāju, ka veiksme nemaz nav tik laba lieta. Savus labākos darbus esmu uzrakstījis stāvdības un grēcietības motivēti. Tas ir pusmūža retrīts, jaunā gada pusmūža retrīts, lai varētu atlikušo dzīvi nodzīvot, kā gribas. Šī 40 gadnieku tēma, kad mēs sākām strādāt pie materiāla, arī man kļuva aktuāli, jo es tiešām reizēm aizdomājos par to, ko es esmu sasniegusi savā dzīvē, vai es jūtos veiksmīgi, neveiksmīgi, vai mani draugi ir mani patiesie draugi. Jo kā var būt draugs, ja tu draugam neizstāsti, kā tu patiesībā jūties, varbūt tev ir slikti, bet mēs to nesakam. Jā, te ir ļoti daudz interesants tēmas, ko katrs sev var atrast. Viņš te nav tikai uz vienu nakti, man viņš tiešām pati. Tu viņu nepazīsti, vai viņa mamma un tēta zin, ka viņš ir šeit? Šī izrāde liek domāt par ikdienišām situācijām, par parastiem cilvēkiem, kuri ikdienā dara dažādus darbus, ir dažādas jomas pārstāvji, un tad viņi satiekās, un ka viss nemaz nav tas, ko mēs zinām, ko mēs redzam, ka patiesībā pavisam varbūt savādāk tā dzīve. Tā ir īstenībā ikdiena, tagad tas ļoti modē ir izrādīties par to, kas tu neesi. Tā arī bija šajā izrādē. Gribējās īstenībā to nobeigumu kaut kā tādu asāku. Tā izrāde, viņi jau dzīvo. Viņi ir gatava, bet zinot Šmitu, ka viņam kūka kā kūka ir kūka, viņš viņu dekorēs vēl, es domāju, vēl mēnešus divus. Jaungada sagaidīšanas psiholoģiski mistisko noskaņu Dailes teātra lielajā zālē tvēra Aneta Lesīte un Mārtiņš Avots no Latvijas televīzijas.